Jau pilnē, jā? Esam bārā, izmantosim bezmaksas dzērienu iespējas. Edžer? Disko bāle? Nē. Otrā uzdoda, nagiti ar, ar olīvēm. Tikko atbraucām ar sporthalinu. Tāpēc katrā ziņā ir nenormāli daudz cilvēku redzēt, ka būs, bet pēc, ka biļeti ir pusi vairāk, bet jau. Jau pilnē, jā? Pilnē, jā. Vecozēni! Nosvīdu! Nosvīdu! Šķirien pat pajautāja, kādā krāsā es lietu, gribu paskatījās uz manu apģērbu. Vēl tad es tev piestāvēju labāk. Tikko nobraucām pirmo reizi pa kalnu. Ideāli sportis. Nenormāli daudz iesākās. The windows down, leaving Pilnē? Jā, pilnē! Nu, pilnē, kā gūlis ir? Nē, pilnē! Vēgā, Ir gan no Šīkala stārā 20 grādi, jā, un braucam mājā. Good girl swallow, ja kāds, jā, tas tāds, zināšanai.